Ja redzi skaitli 11, skaitlis 11 ebreju valodā abandan apzīmē iznīcību, iznīcināšanas vietu vai postījumus, absolūtas sagraušanas stāvokli vai vietu bojāšanās. 11 nozīmē arī pāreju, nekārtība, traucējums, aicinājums uzticēties dievišķai vadībai, sagrauta kārtība, haoss, gaidīšanas laiks, nestabilitāte, nepabeigts aplis. Pēc tam, kad Jūda nodeva Jēzu, apustuļu grupa samazinājās uz 11, simbolizējot sašķeltību, nevienotību dēļ viņa rīcības, pagaidu haosu, kur kārtība šķelta. Šis moments arī radīja skatuvi kaut kam lielākam. 11 nozīmē pāreja, vieta starp kārtību un haosu, gaidīšanas periods starp apsolījumu un piepildījumu, diskomforts, ko jūti, kad apkārtējā situācija šķiet nesakārtota, kad gaidam Dieva plānu notiekam. 5. Mūzus 1:2. Ceļojums no Horebas uz apsolīto zemi paņēma 11 dienas. Testi un sagatavošana. 11 simbolizē arī augšanu, izaugsmi. Neskaidrībā Dievs strādā, vada tevi pretī apsolījuma piepildījumam. 11. Uzticies Dievam pārējā. Dieva kārtība atklājas. Nekārtības moments nav paliekošs. 11 nozīmē arī Dieva sodu.